labdien. Es neesmu pierakstījusies pie ārsta, bet varbūt varētu kaut ko savādāk sarunāt. Nē, mums ir tikai kas pierakst. Tiešām nevar nekā izdodzēties. Bet, nu, ja mēs varētu kaut kā savādāk vienoties, piemēram, tā. Nē. Mums ir tikai kas pierakst, viss ir garš rindas. Nu, labi. Nē, tas neies cauri šoreiz. Bet, nu, tad pēdējais. Labi, ejiet, atsēdieties. Kur paliek ārstu dotais Hipokrāta zvērsts.